Re, viss ēters ir te! Jau pēc nepilnas nedēļas, līdz ar februāra beigām, Latvijā beigsies ārkārtējās situācijas dēļ noteiktā, tātad pandēmijas dēļ noteiktā ārkārtējā situācija. Ar martu arī tiek plānoti vairāk būtiski ierobežojumi atvieglošanai. Tad nebūs nepieciešams vakcinācijas vai pārslimošanas certifikāts, piemēram, lai veiktu darba pienākumus, izņemot gan atsevišķas nozares, kur ir cieši kontakti ar cilvēkiem. Gan par gaidāmo dzīvi pēc ārkārtējās situācijas, gan reģionālo drošību būtiski augot saspīlējumam Krievijas un Rietumvalstu starpā. Šorīt intervija ar ministru prezidentu Krišjāni Kariņu. Labrīt. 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 Un pavisam noteikti sāksim ar to, kas pasaulē, ne tikai šeit mums reģionāli, bet visā pasaulē aktuāls pēdējās dienās Krievijas prezidenta lēmums par Donbasa, tā saucamā Tautas Republiku neatkarību. Startautiski iespējams, ka tas bija prognozēts manevrs solis arī no Krievijas puses, bet kā jūs teiktu, līdz galam Eiropa ticēja, ka tik vienkārši un strauji Minskas vienošanās tiks tā pārsvītrot. Varbūt tas veids nedaudz pārsteidz, bet tā svarīgā ziņa arī mums ir, kad demokrātiskā pasaule šobrīd ir absolūti vienota. Ja mēs skatāmies Eiropas Savienība, Amerikas Savienotās valsts, Lielbritānija, Kanāda, Japāna, Austrālija, visi kā viens ne tikai nosod, bet arī ievieš ļoti koordinētas sankcijas. Šīs sankcijas ir gana bargas, bet tas vēl nav absolūti bargākais, ko varētu. Tātad tā sadarbība demokratiskā pasaulē ir milzīga. Un ļoti skaidrs, ka rietumu pasaule, demokrātijas ir pateikuši Putinam nē, ļoti skaidri nē, viņa imperialistiskām tieksmēm. Tas neiederās vairs mūsdienu pasaulē. Gana bargas. Nu, tas, protams, atkal ir diezgan interpretācijas jautājums. Daži kritiķi saka, ka nu, varēja tomēr būt varbūt beigās gatavojušies ilgāku laiku. Jau bija šādam scenāriju pavērsienam. Varēja būt varbūt straujāks, varbūt bargāks. Citi saka tiešām, arī kā jūs, ka pietiekami koordinētas tās un vienotas. Kā to, nu, to latiņu pateikt, kurā brīdī tad ir pietiekami? Kurā brīdī nav pietiekami, jo beigās vai mēs varam ar šo arī Krievijas darbības iet. Es pieņemu, ka vēsturnieki to ar laiku konstatēs, bet par straujumu tas viss notika viens dienas laikā. Un ņemot vērā vēl stundu laika atšķirības, tas ir ārkārtīgi koordinēts, jo tas jau bija iepriekš sagatavots. Tātad tur tā rīcība ir skaidra, NATO rīcība arī pavisam skaidra, tiek stiprinātas NATO pozīcijas visā austrumu flangā, taiskaitā tagad gan Amerikas Savienotās valstis, gan šorīt ir ziņa, ka Kanāda ir pieņēmusi skaidru lēmumu arī stiprināt savu kontingentu un tehnikas spējas tepat Latvijā. Tātad mums... Cik lielā mērā stiprināt? To skaitu es jums nezinu galvas. Nosauktas lēmumas, nu pat tās ir pieņemts, man vēl detaļas nav, bet skaidrs viens, ka mums jau ir spēcīgas pozīcijas. Atcerēsimies, ka mūsu paši bruņotie spēki un zemesargi ir ļoti spējīgi, profesionāli labi ekipēti ar labu bruņojumu, kas aizvien uzlabojās. Tad mums jau papildus 10 NATO valsts karavīri ikdienā mums ir līdzās. Tagad uz vingrinājumiem vēl nāk amerikāņi klāt, un viņi vēl paziņoja, ka vēl to pastiprinās. Un vēl Kanāda, kas vad šo lielo kontingentu, viņi laikam arī krietni papildinās līdzīgi kā vācieši Lietuvā un Briti Igaunijā. Tātad mums tā pozīcija kļūst aizvien drošāk. Un kur ir tas nozīmīgums? Tas nozīmīgums ir, ka gan Amerika, gan Kanāda, gan Lielbritānija, gan Vācija, gan visi pārējie Spānija, Itālija, visi saka Baltijas teritorija. Tā ir arī viņu teritorija. Tātad iebrukums mūsu teritorijā fiziski ir jau viņu karavīri. Tātad nevar neuzbrukt viņiem. Un tur jau tas atturēšanās spēks. Ka tas vairs nav tāds tīri simbolisks žests, bet gluži praktisks, teiksim, piektā panta fundaments. Viņš ir ļoti praktisks, un viņš ir arī, laikam jālieto vārds, letāls. Tie ir īsti karavīri ar īsti bruņojumu, ar kā saka, mandātu arī karot, ja tas ir nepieciešams. Nu, ko cerēsim, ka šis mandāts viņai nebūs nepieciešams, jo, protams, situācija ir ļoti saspringta. Bet vēl paturpinot par sankcijām, starptautisko norisšu pētnieki uzsver, ka nu, skaidrs, ka sankcijas sāpīgas Krievijai, bet skaidrs, ka tās būs nepatīkamas, iespējams, arī sāpīgas pašai Eiropai. Jo tas jau darbojas uz visām pusēm, uz Latvijas ekonomiku. Kā varētu atsaukties tas, kas šobrīd notiek? Nu, ir jāatceras, ka Latvijas ekonomika 92% no visu mūsu tirdzniecības nav ar Krieviju. Mums ir 8% palikuši vēl ar Krieviju. Ja mēs tā padomājam, kā bija nu, 2000. Gadā, tas ir nu, kā diena un nakts, tad mums bija gandrīz pilna atkarība 22 gadu laikā. Faktiski ļoti, ļoti maz. Atsevišķās nozerēs gan.
Protams, ja šis vēl samazinātos, tas nebūtu viegli, bet mūsu uzņēmēji ir pierādījuši atkal un atkal un atkal. Ja Krievijas tirgus aizvērās, tas ir noticis piena nozarē, tas ir noticis gaļas nozarēs, atrod citus tirgus. Agrāk lētais piena pulveris gāja uz Krieviju, tas izbeidzās tagad dārgs siers iet uz Zviedriju. Tie ir tie pozitīvākie scenāriji, bet nevar noliekt, ka mēs gluži kā virkni citu valstu, tā teikt, sēžam uz Krievijas gāzes adatas. Tec divi darbinās ar gāzi un skaidrs, ka ļoti daudz mājas tiek apkurināts, izmantojot tieši gāzes apkuri. Cik šobrīd mēs varam būt droši par to, ka mēs vienā dienā nesēdēsim augstos dzīvokļos? Pirmkārt, mums ir pazemes gāzes krātuves šo ziemu, šo pavasaru mums nav nekāda drauda, pat ja nebūtu. Jo mēs parasti šajā gada laikā eksportējam gāzi uz Krieviju. Un interesantā kārtā, ka šoziem notiek gāze plūst uz Latviju, nevis no Latvijas uz Krieviju. Tas neesmu eksportējuši neko. Pēdējā mēneša laikā nē, un tas vispār ļoti interesants fenomens, kas man nav līdz galam saprotams, kā tas īsti var būt, tur iespējams tikai tīrā fizika, kas darbojās. Bet jebkurā gadījumā gāze mums šobrīd ir jāskatās uz nākamo sezonu. Un jau ir pasūtītas arī Latvenergo sašķirinātās gāzes kravas, kuras var pietāvēties Klaipēdā un sūknēt arī uz Inčukalnu. Un jau ir pasūtīts. Tas ir jau konkrēts vienošanās noslēgta, ka Latvijā ienāks... Kurā stadijā tas ir, es jums arī tagad nezinu teikt, bet ir skaidrs, ka mums ir tā spēja un mēs to izmantosim. Vasaras mēnešos mēs varam sūknēt iekšā pazemes krātuvā dabasgāzi. Lietuvā ir šis terminālis, bet viņiem nav kur, kā saka, uzglabāt vasaras mēnešos, jo viņam arī maz patēriņš kā mums, un mēs vienmēr katru vasaru esam sūknējuši iekšā gāzi. Tātad, ja Krievija ļaunākā gadījumā vairs nepārdot uz Latviju, uz Eiropu gāzi, mums ir citurienes, no kurienes pirkt. Redzēsim, vai Krievija tiešām būs gatava nepārdot gāzi, jo tas nozīmē arī atteikties no naudas, ko mēs sūtam par šo gāzi. Sašķidrinātās gāzes cenas, ja tās salīdzinām ar pašreizējām gāzes cenām, cik lielā mērā atšķiras? Gāzes cena ir tirgus noteikta, un sašķidrinātās gāzes cena ir atkarīga no pasaules gāzes cenām. Tātad, teiksim, ja Japāna vai Ķīna ar mieru maksāt vairāk, tad tā cena, protams, būs līdzīga. Tātad, tas ir visas pasaules fenomens. Ir ļoti grūti prognozēt uz priekšu, jo tas viss atkarīgs no pieprasījuma un piedāvājuma. Ja Krievija turpinās piegādāt gāzi, tad tas piedāvājums būs lielāks un cena būs zemāka. Ja Krievija nepiegādās gāzi, tad, protams, pieprasījums būs lielāks. Bet sašķidrinātā gāze tagad arī Eiropas komisija organizē gan no Amerikas Savienotām valstīm, gan no Katāras, no Eģiptes, vēl tur bija kādas 4-5 valstis. No piegādātāji ir dažādi vismaz. Kur un arī mēs sagaidām, ka Eiropas komisija uz priekšdienām varētu sākt organizēt visus Eiropas mērogā gāzes iepirkums, tādā veidā arī nodrošinot mūsu patērētājiem pēc iespējas labākas cenas. Tas mehānisms varētu būt ļoti sarežģīts, jo tas ir brīvs tirgus. Bet šajā gadījumā mēs esam arī uzklausījuši ekonomikas ministrijas, ka šo sezonu mums nav ko uztraukties, un jautājums, kādas būs cenas nākam sezonu. Ar šo enerģētisko neatkarību piebilstot, es saprotu, ka tagad arī Latvijas valsts mežiem ar Latvenergo kopumā uzdots šo kopējo kopuzņēmumu veidot, kas attīstīs vēja parkus. Par to valdībā arī vakar runājāt vienu no tādām arī enerģētiskās neatkarības stiprināšanas darbībām. Tagad es saprotu, ka tas varētu būt bijis katalizators notiekošais Ukrainā un Krievijā, bet reāli skatoties, tas nebija gadu, divus, trīs, varbūt iepriekš darām lietu. Latvenergo pie šī ir konkrēti strādājis vairāk kā gada. Tas uzdevums un tas, teiksim, tas tā vēlme tā ir izteikti jau senāk. Tagad tas ir nobriedis. Plāns ir līdz 26. Gadam, ka mēs varētu uzstādīt tik lielas vēja jaudas, es tagad nenosaukšu pareizi no galvas, kas tie skaitļi, to var izlasīt, bet kad Latvija vairs nebūtu neto elektrības importētāji, bet faktiski neto elektrības eksportētāji. Un tas ir ļoti nopietnas jaudas, tas investīcija arī paredzēta ļoti liela, bet to Latvenergo ir aprēķinājis, ka viņi var izdarīt ar šiem vēja parkiem, neprasot nevienu centu, nekādu subsīdijas, nekādu OIK, nekas tas vairs nav vajadzīgs, tehnoloģijas ir attīstījušās tik tālu, un arī varētu teikt kopējā sapratne, ka šī enerģija ir elektroenerģija konkrēti spējīga tirgu bez subsīdijām,
Mums tagad būs līdz 26. Gadam būs uzstādīti šie vēja ģeneratori, un tas nav nemaz tik tālā nākotnē. Iepriekš dažādi šāda veida iniciatīvas apstājušās pie tā, ka sabiedriskajā apspriešanā vietējie iedzīvotāji vienkārši kategoriski noprotestē, negrib bojāt ainavu, putniem būs slikti, pašiem nepatīk. Un veselībai tikas... kaitējums iespējamais. It kā. Jā, nu, ja būs atkal šādi kategoriski protesti. Te ir divas lietas. Viens iemesls, kāpēc viņi grib veidot kopuzņēmumu Latvijas Saules mežiem, jo plāno šīs turbīnas būvēt vai uzstādīt mežos prom no mājām, lai cilvēki viņus neredz. Otrs ir, ka viņi plāno, kad vietējām pašvaldībām nāks finansiāls labums no tā, ka griežās, varētu teikt, griežās nauda, arī pašvaldībām griezīsies nauda. Un es domāju, ka drīzāk mēs dzirdēsim pēc pusgada, ka pašvaldības būs aizvainotas, kāpēc kaimiņu pašvaldībā, kāpēc ne mūsu mežos, mūsu meži, kur tad mums ir sliktāk. Sāks konkurēt. Un sāks droši vien šī te pretējais stāsts, bet lai mēs šo visu īstenotu, vēl Saeimā būs jāpieņem vairāki likumi, un būs diezgan liela arī publiskā apspriede par to, nu, teiksim, ko mēs tur gribam grozīt, jo tur vajadzēs, ka zemes varētu uz ilgāku laiku nomāt un tā tālāk. Bet tas viss ir izdarāms, tas viss ir šo pavasari izdarāms. Es esmu pārliecināts ne tikai valdībā, bet ka Saeimas kolēģi šo ļoti atbalstīs, jo šis ir viens konkrēts solis ceļā uz mūsu neatkarību no Krievijas piegādātās enerģijas. Un vispār, ja mēs padomājam par Krieviju, kur mums pašiem jāsaprot un pārējai Eiropai un pasaulē, ka tas šo Kremļa agresīvo rīcību būs tagad pašāks karš Ukrainā, nebūs, bet skaidrs ir viens, viņi neapstāsies. Viņi ir cīņā ar demokrātiju, ar rietumu pasauli, ar kaut kādu impērijas atjaunošanu, un tas nozīmē mums, es esmu gadiem šo teicis, cerēt uz kaut kādu ekonomisku labumu no Krievijas, mums nav ko. Tas tā kā turēt elpu, neturam vairs elpu. Turpinam attīstīties, ir ļoti plašs pasaules tirgus bez tās. Nu, jau par to jādomā jau šodien. Un to mēs arī domājam, mēs to domājam enerģētikas jomā, mēs to domājam investīciju jomā. Šis te, varētu teikt, virziens, kādien viņš atvērsies? Un Dievs dot, ka tas būtu drīz, kad Krievija atkal būtu, teiksim, demokrātiska, pārtikusi, laimīga valsts. Līdz tai dienai mums ir vienkārši jābūt pacietīgiem, bet mums ir ļoti spēcīgi sabiedrotie, kas var paļauties uz mums un uz kuriem mēs arī paļaujamies. Visu šo notikumu kontekstu ārkārtīgi svarīgi ir arī tas, kāds noskaņojums valda Latvijas sabiedrībā, cik vienota vai sašķelta tā ir. Kā jūs saredzat, kas šobrīd ir tādi pašmāja lielāki izaicinājumi? Ai, mums ir bijuši tik daudz izaicinājumu, kad grūti uzskaitīt. Mēs esam tagad jau trešā gadā ar šo te, nu, pandēmijas krīzi, kas ir nu, izvilcis, kā tā slimība laikam izvelk visādas nu, tās slēptās kaitas. Tā šī pandēmija ir izvilkusi no sabiedrības nu, tādas visu neapmierinātību, kādu vien var iedomāties. Pamatā tas viss jau koncentrēts uz manu un uz valdību, to es arī saprotu. Bet mums ir visiem jāsaprot, ka mums var būt domstarpības. Viens gribētu lielākus nodokļus, otrs mazāk nodokļus, viens ieguldīt vairāk izglītībā, otrs ieguldīt vairāk ceļos. Bet mēs visi dzīvojam brīvā un demokrātiskā valstī. Un apstākļos, ka mūsu kaimiņš faktiski apšauba tiesības Ukrainai pašai noteikt savu likteni, tas nozīmē, viņš arī apšauba mūsu tiesības pašiem noteikt savu likteni un Polijai un tā tālāk. Mums ir jāsaprot, ka mums ir jāiemācās vienam ar otru sadzīvot, varētu teikt, aprokot tās tos kaujas cirvjus un iemācīties labāk sadarboties. Es esmu pārliecināts, un tas parādās atkal un atkal. Tad, kad mēs saprotam, ka tiešām ir draudz ārkārtīgi cieši un stingri savākās tauta kopā. Mēs tādi bijām arī pandēmijas sākumā, nu, ka likās tas uz 3 uz 6 mēnešiem, ka iegāja garajā, tad jau tas viss izšķīda. Bet mums ir jāsaprot, ka tas ir mūsu spēkā. Es ļoti ticu mūsu tautas veselam saprātam. Viņš ir izturējis, varētu teikt, mūsu senči to... Pamostas un piešķirīs tie brīdi. Gadu simtiņiem viņš ir bijis un nekur nav pazudis. Nākamā nedēļa, kā jau iezīmējām intervijas pašā iesākumā, beigās tā atgriežoties ciklu veida kompozīcijai pie tā ierobežam atcelšanas laiks. Tātad marts 1. Sāksies, 1. Pavasara mēnesis, ārkārtējā situācija beidzas. Tie lēmumi, kas jau pieņemti, pašlaik negrasās tapt revidēti nekādā veidā. Tad... Nē, mēs neko nemainīsim. Kā izskatās, mēs šobrīd esam paša pīķa augšgalā. Tātad divas nedēļas vēl nesamazinās, bet vairs nepalielinās saslimušo skaits. Tie slimnicās mums ir drusku vairāk, un tas ir tas, par ko jābūt bažīgiem.
Es atgādināšu, pandēmija nav beigusies. Pamatā ejam visur publiskās telpās ar maskām. Tur, kur mēs ejam ar maskām, tur vairs neprasīs no 1. Marta certifikātu. Nu, tā vienkāršot ir runēt. Tur viens otrs izņēmums laikam ir. Bet būsim vēl piesardzīgi, īpaši būsim piesardzīgi, domājot to, ka mēs apciemosim gados vecākus cilvēkus, arī slimākus cilvēkus. Padomāsim, varbūt to apmeklējumu pie vecās mātes var vēl ar viņu sarunāt, pagaidīt vēl kādu mēnesi. Nu, lai tiešām noplok, lai vecāja mammai neaiznes mazbērns nu, kādu negaidītu dāvanu. Nebūs tā, ka tagad ierobežojums atvieglojot, Marta otrā pusē pēkšņi jāieslēdz atpakaļ gaita un kaut kas tik ātri jāiet. Nav prognozējums. Mēs redzam, kā šī slimības gaita citās valstīs ir. Un atcerēsimies, Marta mēnesī kļūst jau siltāks, cilvēki sāk aizvien vairāk uzturēties ārpusē. Un logus ir vieglāk turēt vaļā, respektīvi, nu nesalst. Tagad jau vairs nav augs. Es pat visu ziemu strādājis kabinetā logu vaļā, es pieradu. Šādi tad drusku par daudz troksnes, bet citādi nekāda vaina. Tātad vēdināsim telpas. Uzturēsimies ārā, tas jau ir galu beigās patīkami un veselīgi, bet tie, kuri vēl nav vakcinēti, atgādina. Tas joprojām ir svarīgi, jo visa statistika rāda arī tie, kas nonāk smagā stāvoklī slimnīcā, lielākoties ir nevakcinēti vai nepilnībā vakcinēti vai nebalst vakcinēti. Tātad saņemsim visas trīs šīs potes. Tagad jau ar februāru beigām, ar nākamu nedēļu mums būs... Nu, skaidrs, tas vēl viena jauna pote. Būs vēl viena iespēja izvēlēties. Vēl viena iespēja. Un kā daudzreiz dažādi mediķi arī šeit intervijā mūsu redzījumam ir uzsvēruši, tiešām ļoti, ļoti svarīgi.